Lai uzlabotu sabiedrisko drošību un kārtību, Ikšķilas novadā kopš pagājušā gada ieviests regulārs pašvaldības policijas dežūras izglītības iestādēs. Reģionālā pašvaldības policija nodrošina policijas darbinieku klātbūtni Ikšķilas vidusskolā, bērndārzā un Tīnūžu pamatskolā. Šajā te gadījumā es varu teikt, ka nekas nevar būt svarīgāks par bērnu veselību, bērnu drošību, un gribētos arī teikt, ka vecāki var justies pilnīgi droši, pavadot savus bērnus uz skolu, jo pašvaldības policija arī pieskat gan kā bērni iekāpa autobusā, gan kā transporta līdzekļi tiek novietot pie skolas, gan kāda šī te iekāpšana. Tā kā tādā ziņā skola viennozīmīgi kļūst krietni drošāka. Tīnūžu pamatskolā šobrīd mācās 129 skolēni. Teritorija apkārt skolai plaša un nav atsevišķi nodalīta. Tāpēc policijas darbinieka dežūras notiek gan iekštelpās, gan izglītības iestādes apkārtējā teritorijā. Pašvaldības policija nodrošina gan dežūras, gan arī lekcijas, kurās stāsta par dažādiem jautājumiem, kas skar bērnu drošību. Pirmās darbības, ja mēs ierodamies skolā, mēs apsakojam teritoriju, mēs sagaidām bērnu skolā, lai viņi varētu droši šķērsot ceļu, jo šeit patās iet lielais ceļš, lai nenotika nekādi negadījumi. Un tad viņi dodās uz skolu. Un skolā mēs arī nodrošinām sabiedrisko kārtību, lai svešas personas neienāktu iekšā, lai nenotiktu kaut kādas nestandarta situācijas, kā arī mēs sadarbojamies ar sociālo pedagogu, kurš šat tad mums lūdz palīdzību, lai mēs varbūt kādu bērnu vajag nomierināt, kurš ir pārāk aktīvs. Tā kā bērni uz mums arī ir pozitīvi, no sākuma bija ar izbrīnu, tā kā pirmās dienas mūs ieraugot skolā, bet tagad ir pieraduši, mums ar viņiem ir viss kārtībā, viss sadarbība notiek. Es uzskatu, ka tas ir ļoti labi, tad mēs jūtamies drošāk, mēs kļūstam disciplinētāki, cenšamies nepamest skolas telpas, cenšamies nedarīt kaut ko nelikumīgu. Tā kā uzvedamies daudz kārtīgāk. Agrāk, kad skolā nebija policijas, bija lielākas tā kā nekārtības. Manuprāt, skolā daudzi skolēni neievēroja skolas noteikumus. Reģionālās pašvaldības policijas darbība aptver Ikšķilas, kā arī Ķekavas un Inčukalna novadus. Tā kā aptvērtā teritorija ir plaša, svarīgs darba nodrošinājums ir transporta līdzekļi. Šogad ir iegādāts 5 automašīnas jauns, kas ir speciāli pārbūvēts un pielāgos tieši pašvaldības policijas darbam. Tad visam tam, kas ir nepieciešams tieši mūsu funkciju izpildēji, tad ir gan teiksim, telpa aizturēto pārvadāšanā, ir gan teiksim, iespēja arī reibuma aizsošu cilvēks tad nogādāt un teiksim, vispārreiz, lai darbinieki kvalitatīvi un operatīvi varētu veikt šo darbu. Pašvaldības policijas šī gada plānos ietilpst arī pastiprināti drošību un kārtību uz ūdens, kā ietveros tiek plānots iegādāties motorlaivu. Zane Zemniece, Didis Pučs, TV Spektrs.